Sveicināti visiem, kas šeit ir klātienē, Cēsijas lampā, gan arī visiem tiem, kas skatās mūsu attālināt dažādās tiešraidēs un platformās. Šodien mēs esam šeit, lai runātu par maksas saturu medijos, par to, par kādu saturu mēs esam gatavi maksāt. Un es centīšos darīt tā, lai šī saruna nav interesanta tikai plašsaziņas līdzekļiem, bet arī plašākai auditorijai jautājumi būs dažādi. Viesi arī pārstāv ļoti atšķirīgus mēdījus. Tad portāla Santa galvenais redaktors Ralfs Draunieks. Sveicināti. Tad TVNet grupas galvenais redaktors Toms Ostrovskis. Laikraksta Ziemeļlatvija galvenā redaktora Inguna Johansone. Pauls Raucaps, žurnālists un komentētājs žurnālā ir. Un mans kolēģis, Delfi galvenais redaktors, Filips Lastovskis. Un sāksim, es domāju, nevis ar to, par kādu saturu tieši mēs gribam maksāt un gribam, lai mums maksātu, bet ar tādu nelielu ievadu vispār par maksas saturu. Esmu strādājis dažādos medijos, man sauc Alīna Lastovska, es vadu šo diskusiju, strādāju ikdienā Delfos, vadu raidījumus Piedara Delfi, un kopš es nonācu Delfos, es esmu aptuveni tur pusotru gadu, dažādos pasākumos, dažādos formātos man cilvēki ļoti bieži prasa, bet kāpēc jums vajag to maksas saturu, kāpēc mums ir jāmaksā? Līdz ar to tas jautājums, ar ko es gribu sākt, kas notiktu ar medijiem, nu tādā ne ilgtermiņā, bet nu, jau tuvākajā nākotnē, ja mums nepalielināsies maksas saturs vai abonentu skaits, cik tālu mēs būsim un kāda būs situācija. Un varbūt sāksim ar Filipu, kā jau ar kolēģi. Paldies par tavu labvēlību. Es domāju, ka īstermiņā mēs piedzīvotu strauju darbinieku atlaišanu. Jo šobrīd reklāmas tirgus ir ļoti mainīgs, un šis gads arī ir ļoti vājš reklāmas tirgus saistībā gan ar pandēmijas radītiem sakām, gan ar Krievijas uzbrukumu Ukrainā, gan iespējams ar mūsu pašu kaut kādiem iekšējiem ekonomikas procesiem. Un, teiksim tā, nu, ir skaidrs, ka ja mēs noslēgtu visas paywalls ciet, tad vismaz Delfi gadījumā, es domāju, mēs noteikti zaudātu vairākus darbiniekus. Un tie nebūtu uz vienas rokas pirkstiem saskaitām. Nedaudz ilgākā termiņā, es domāju, ka iespējams, ka kāds medijs arī pazustu. Teiksim tā, šis risks ir tas, ko mums atgādina LNT slēgšana pirms pāris gadiem. Viņš nekur nav pazudis, viņš ir dzīvs. Komerciāla mediji ir ārkārtīgi vājā situācijā, pieklājīgi, es tagad pieklājīgi izsakos. Un katrs cīnās kā māk, mēģina dažādot to savu biznesu, bet ja tas dažādošana nenotiks un mēs tā kā stāvētu uz vietas, tad mums viss sagaida LNT. Liktenis un uz redzēšanos. Un tur tas konteksts, protams, varētu būt garš un plašs par to, par valsts atbildību, par palīdzību, kas šobrīd ir nekoordinēta un vāja. Bet mums jāsāk arī ar sevi, ir kā mēs paši, ko mēs daram. Nu, tāds būtu mans komentārs. Un tagad iesim pie konkurentiem. Tom, pastāst, vai tu piekrīti Filipam, vai tā ir strauja darbinieku atlaišana, mediju slēgšana vai... Nu, kaut kā nav tik dramatiski? Es domāju, ka ir dramatiski un grūti nepiekrist. Un darbinieku atlaišana, tas ir vairāk tāds faktoloģisks, protams, arī cilvēcīgais moments. Bet faktiski, ko tas nozīmē, mēs kļūsim par tādiem agregatoriem, ziņu agregatoriem, kas faktiski mūs atmetīs apakaļ pirms 20 gadiem, kā mēs sākām gadsimtu mijā, gan Delfi, gan TVNet. Un es domāju, ka to nevēlas neviens un kaut kādā ziņā progress šī aspektā ir gājis uz priekšu. Bet es gribētu iedot kontekstu par reklāmas tirgus dinamiku Latvijā, proti tieši ciparos. Pērn Latvijas reklāmas tirgus bija aptuveni 84 miljoni eiro. Aptuveni 10 miljonus vairāk nekā, teiksim, 5 gadus apakaļ, plus mīnus. Savukārt PVN maksātāji, jeb gan uzņēmumu, gan cilvēku, nauda, kas ir aizgājusi starptautiskajiem konglomerātiem, jeb tā saucamajiem soctīklu un meklēšanas gigantiem, Googles, Facebooks, tas skaitās Spotify's un tamlīdzīgi, ir 416 miljoni pagājušajā gadā. Respektīvi, salīdzinājumam ar 5 gadus apakaļ, tie bija 35 miljoni.
reklāmas tirgus. Respektīvi, tā ir tā vide, ar kurā mēs strādājam, tā ir dinamika, kuru mēs nevaram ignorēt. Proti, bet atkal, ja mēs ļausimies kārdinājumam radīt saturu, piedāvāt saturu un pielāgoties pieprasījumam, tad faktiski mēs neašķiramies no tiem soctīklu medijiem, kurus es jau nosaucu, kuriem ir 416 miljonu apgrozījums tieši no Latvijas, ne tikai reklāmdevējiem, bet arī privātpersonām. Es domāju, ka šis ilustrē to faktiski neizbēgamību, kādēļ mums ir maksas saturs, jo faktiski reklāmas tirgus degradējas, mēs zaudējam ienākumus, apjoms nepalielinās un mums nav citu variantu, kā faktiski digitālajiem medijiem kļūt par medijiem, kurus abonēja līdz digitālā laikmeta sākumam. Faktiski mēs kļūstam par tieši tādiem pašiem spēlētājiem ar ļoti līdzīgiem, es gribētu teikt, vienādiem kritērijiem un būt uzticamiem un radīt šo te pieprasījumu pēc savu saturu īsumā. Mēs pieminējam te atšķirību starp digitālajiem mēdījiem un varbūt mēdījiem, pie kuriem, nu, skatītāji, lasītāji, auditorija ir pieradusi biežāk maksāt. Nu, mēs varam iet pie žurnāla ir, piemēram. Nu, jums žurnāls ir, protams, par naudu, cilvēki ir pieraduši. Līdz ar to jūs redzat to lielu atšķirību starp to, kas ir, nu, teiksim, pierastāk, kur auditorija pieradusi maksāt, nu, un portālu un pārējām platformām? Nu, es domāju, nepārprotam, jo cilvēks pērkot žurnālu, viņš dabū un fizisku priekšmetu. Un cilvēki kaut kādā mērā ir pieradināti pie tā, ka tas fiziskais priekšmets, nu, par to gan ir jāmaksā. Un tā arī ir. Es tādu sāku domāt par to, nu, ja es nezinu, kā to varētu izdarīt, bet ja pēkšņi pasludinātu, ka žurnāli ir jādala pa brīvu. Nu, pēc būtības, līdz ar to arī, tas arī viss, tad mēs, nu, mēs uzreiz beidu, jo mēs to vienkārši nedarītu. Mēs nebūtu gatavi ziedot savu naudu, kaut vai papīru nopirkt, nemaz nerunājot par visu to saturu, kas būtu tur jāuzdrukās. Tā, ka līdz ar to, bet, nu, cilvēki pieradināti, jā, tas ir fizisks priekšmets, un tad par to arī jāmaksā. Bet, nu, un mēs jau no paša sākuma, lai gan, nu, bija interneta laika sākumā, bija pat tāds grāmatas, ka pa brīvu tas ir, nu, tā ir nākotne, ka viss būs pa brīvu un blā, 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 blā. Mēs jau pašā sākumā teicam, nē, mēs, protams, visu saturu, kas ir žurnālā, mēs, tas būs aiz maksas sienas arī mūsu portālā, jo mēs nevaram atļauties tur vienkārši dāļāt, tur tādā veidā. Līdz ar to, nu, jā, mēs esam vienmēr bijusi pa maksu un vienkārši cilvēki ir tā kā to akceptē, bet, protams, mums ir arī jāreikinās, un tas ir, man liekas, tas kopējais, tad mēs tagad drusiņi izēja ārā no šī šaurā jautājuma, bet uz to plašāko, ka, protams, tā konkurence no satura, kas ir vainu, nu, kas ir pēdiņās pa brīvu, jo tā jau nav pa brīvu, soctīkli jau nav pa brīvu. Atkal slavens izteiciens, ja tu nezini, kas maksā, teiksim, kas apmaksā to saturu, tad tas esi tu, tu esi tā prece, kas tiek pārdota. Un cilvēki, kas iet soctīklos, viņi ir tā prece, kas tiek pārdota šiem reklāmdevējiem. Bet, nu, vārds sakot, cilvēki ir pieraduši, ka it kā, nu, viņi, nu, sevi pārdod Googlam vai Facebookam vai Twitterim, un viņi kaut ko saņem pretī par to. Un, protams, mēs konkurējam ar viņiem, un, nu, līdz ar to, teiksim, mēs arī jūtam šo spiedienu no šiem, nu, pēdiņās brīviem, no šī pēdiņās brīvā satura. Ja mēs raugamies uz Santa saturu, runājot varbūt ar kolēģiem, arī redzat, ka brīdī, kad cilvēks saņem to fizisko priekšmetu, pretī viņu ir vieglāk pierunāt, samaksāt? Nu jā, es domāju, ka jā, jo tajā brīdī viņš kaut ko tur rokā. Bet es domāju tā, ka, nu, nav jau tā, ka mēs ieejam veikalā un paņemam maizi un tad izējam ārā pareizi. Nu, mēs tā nedaram. Savukārt cilvēki ir pieraduši pie tā, ka viņi ienāk portālā, atver, izlas, aiziet. Un tāpēc arī bišķiņi rodās tas jautājums, kāpēc man tagad jāmaksā. Un, nu, jāmaksā ir tieši tāpēc, ka saturs nerodās no zila gaisa kaut kur tāpat vien. Aiz tā ir ļoti daudz cilvēku, kas strādā vēl savu laiku un tā tālāk. Un tā ir projām, tur ir algas un vispārējais. Un tā kā, jā, un arī, nu, kāpēc jāmaksā par maksu saturu? Es domāju, nu, tiksim, mūsu gadījumā visiem, kas mēs taisam maksu saturu, atbilda arī tajā, ka tev nav reklāma pareizi. Nu, mēs tā kā garantējam, to reklāma nav.
Līdz ar to, nu, kur radīsies tas finansējums? Tad noteikti mums būtu varbūt vairāk jāskaidro cilvēkiem, ka maize veiklā nav pavēlta un saturs arī nerodās no zila gaisa. Tā. Ralf, maz piebildi, vismaz es varu par, es tik labi neorientējos, protams, katrā jūsu precīzi modelī biznesa, kas no man kolēģi ir, bet Delfi sākumā piedāvāja arī šo paywall formātu bez reklāmām vispār. Un mēs esam sapratuši, ka tas nav iespējams ilgtermiņā jau šobrīd pilnībā bez nekādām reklāmām. Mēs piedāvājam samazināt reklāmu skaitu, piemēram. Jo mēs redzam arī, ka ļoti bieži, kad portāls atver vaļā, īpaši, ja mēs mainstream portāliem runājam, kad nu, var rasties tā sajūta, kā polija šosejā, nu, tā var gadīties, vai ne, tad tas, tā pieredze tiek vienkārši uzlabota. Tā es gribēju vienkārši piekomentēt, ka nav tā, ka nekur nav reklāmas, vai ne, pie valā. Ok, jau pie mums nav. Un es tad, pagaidām es, Ralf, atļaušos prognozēt. Jā, pagaidām, tieši tā. Un kā tev net ar reklāmām aiz maksas sienas? Jūs arī ejat uz to, ka tur ir reklāmas? Es domāju, ka noteikti mēs iesim uz to, ka reklāmas nav tas, kas atbaida vismaz arī pēc statistikas un arī pēc aptaujām ik pa laiciņam. Reklāma nav tas, kas attur lasīt interesantu vai labu saturu. Tā kā pavisam noteikti, jā. Es domāju, ka tas ir laika jautājums, jo faktiski jau sākotnēji, teiksim, varbūt bērnu autiņos esot, īpaši Delfiem, kas to sāka pirmie no mums diviem, nerunājot par ir, kas jau to dara ļoti sen, kā arī Pauls teica, jau no paša sākuma. Ir tāda lieta, ka faktiski neviens, es bišķiņ atvasināšu to, ko Pauls arī teica, nav bijis neviens brīdis, kad mēs neesam, kad jūs, mēs visi nav maksājuši par saturu. Tas ir bijis konstanti. Vienkārši saturu pirkām mēs, vienalga vai tā bija ziņaģentūra Leta, vai tie bija tulkojumi, vai tie bija paši, mēs maksājām saviem profesionāļiem, saviem žurnālistiem, redaktoriem, lai viņi radītu šo saturu. Un faktiski mēs vienkārši esam šo daļu smaguma finanšu pārnesuši uz lasītājiem, kuriem interesē saturs. Un reklāmas, es domāju, visam noteikti nav tas, kas attur nākt pie mums, pie ir, vai varbūt pie Delfiem, vai pie jebkur citur. Protams, ir patīkami atvērt LSM un redzēt, ka tur nav neviena reklāma. Bet tāpat laikā mēs zinām, kas subsidē sabiedriskos medijas. Tādēļ komercmedijām ir pavisam cits modelis. Un tur ir jāvarie dažādi, tā skaitā reklāmas, arī aiz maksas sienas. Par to motivāciju arī lasītājiem auditorijai sīkāk parunāsim, bet Johansons kundze, jums bija slēja varbūt abonēt, nevis kaunināt, kur jūs teicāt, nu, ka cilvēki ir jāpieredina pie domas, ka tāpat kā par kūkām, kā par avīzi papīrā formātā, tā žurnālistu gatavotām ziņām portālā arī par to ir jāmaksā. Nu, tad jūs saskarties ar tādiem daudz viedokļiem, kas saka, kāpēc jūs liekat aiz maksas sienas tās ziņas vai... Jā, nu, es tā domāju, nu, kad mūsu auditorija, mēs tātad strādājam reģionālā plānā, mēs izdodam laikrakstu un portālu Valkas un Smiltenes novadie dzīvotājiem laikraksts Ziemeļlatvija. Un šī auditorija, nu, teiksim tā, vēsturiski ir pieradusi, ka saturs ir bez maksas. Maksā avīze. Bet portālā, tad, kad mēs pirms 16 gadiem vienu no pirmajiem reģionāliem medijiem izveidojām portālu, tad, protams, nevienam neināca prātā prasīt naudu par rakstiem, jo mēs tur likām vispirms savus laikraksta rakstus. Un tagad, protams, ir tā sajūta, kāpēc lai es maksātu? Un tad ir tā, kad tu lasi komentārus, nu kā jums nav kauna? Nu kā jums nav kauna prasīt par rakstu 99 centus mēnesī. Tiešām, kā mums nav kauna, vai ne? Kāpēc nav kauns? Tāpēc, ka tas ir darbs. Jā, nu tur ir jāsaprot, ka tiešām nu, ziņas nerodas vienas pašas bez cilvēka klātbūtnes. Vienalga, vai viņas ir lielas, mazas, kārtīgi izstrādātas ar daudziem viedokļiem, vai viņa tā ir vienkārši informācija. Tur ir cilvēks ieguldījis darbu, un ir jāsaprot, ka žurnālista darbs arī tiek atmaksāts, tāpat kā jebkura cilvēka darbs. Taču, diemžēl, sabiedrība to nepārāk labi uztver, un tur jau ir mediji arī paši vainīgi, jo mēs savukārt cenšoties pirms daudziem gadiem ieņemt to nišu
savu nišu, palaidām šo bezmaksas saturu. Un tagad mēs gribam, lai cilvēks saprot, ka tagad viņam par to jāmaksā. Ja? Bet par to pieredināšanu pie maksas, es tieši gribētu portālu pārstāvjiem pajautāt. Nu, kopumā raugoties uz situāciju, kāda ir šodien, kādi tā tendences ar abonentiem, nu, mēs jūs ieskatāt tagad. Esam palaiduši to īsto brīdi? Vajadzēja agrāk sākt? Ne, agrāk, protams, vajadzēja sākt, un te mēs varam mest nevis vienu akmeni, bet akmeņu čupu lielajiem laikrakstiem nacionālajiem, gan Dienai, gan NRA, gan Latvijas avīzē, kuriem bija iespēja nebūt nepaštīksmināties par to savu varenību 2000. Gadu vidū, bet tie citur. Bet pārmest viņiem īsti ir diezgan sarežģīti, jo visā reģionā ir līdzīga tendence. Protams, ka būtu bijis labāk, ja arī, teiksim, Delfi to būtu izdarījis nevis pirms 4 gadi, bet, teiksim, pirms 8 vai 9. Mēs nebijām tur tie attīstības brīdī un posmā vēl. Mēs izaugām tagad, 2019. Gadā mēs palaidām savu abonēšanas pakalpojumu servisu, un jāsaka, tas iet diezgan roku rokā ar tādu globālu tendenci visā arī rietumu mediju pasaulē. Tas nav tikai Latvijā, kad tur Delfi, TVNet, Santa, vēl kāds pienāk klāt, bet arī nu, rietumu valstīs un Amerikā tā abonēšanas servis kļuva krietni, krietni populārāks biznesa dažādošanai. Dažādos mēdījos, gan lielos, gan mazos. Un, līdz ar to es teiktu, ka mēs kaut kā esam jutuši to nervu iegulties tajā plūsmā, kas mēģina ka pēdējā brīdī vēl kaut ko saglābt. Jo šis, ir nevis, nu, šis varbūt ir nevis vienkārši pēdējais brīdis, bet pēdējais brīdis. Jo, nu, te jau Toms ļoti labi noraksturoja tos apjomus. Labi, protams, tie paši Google un Facebook pārstāvji skaidro, ka viss šī lielā summa nav viss, kas nu, ir no Latvijas, ka tur ir eksporta daļa iekšā. Bet tomēr tā tendence attiecībā pret Latvijas reklāmas tirgu ir graujoša. Un, nu, es teiktu, ka tas ir pēdējais brīdis, bet es gribētu teikt, ka nu, Delfi šobrīd ir medijas ar vairāk nekā 20 tūkstošiem maksājošu abonentu. Un tas skaitlis, man ir grūti nokomentēt, ka wow, vai arī tieši otrādi, ka vajadzēja krietni labāk, bet esmu apmierināts un pateicīgs mūsu lasītājiem un arī par to, ka šis skaits turpina augt. Jā, mums ir daudz, kur augt līdz Igaunijas 95 tūkstošiem, Igaunijas Delfi ir 95 tūkstoši maksājuši abonentu. Mums ir 20 nedaudz pāri, bet tā tendence ir augoša, un es domāju, ka es gribu būt optimists, un viss būs kārtībā. Viss būs kārtībā? Ar daudzām piebildēm, bet es viņus tagad varbūt nekomentēšu. Bet par piebildēm vēl jautājums par runājot par saturu, kas ir aiz maksas sienas, aiz paywalla, atgriežoties pie Kauna, bieži vien dzirdēt tiešām komentāri par to, nu, kāpēc šāda sabiedriski svarīga vai nozīmīga informācija tiek likta aiz atslēgas. Un tad es gribētu pajautāt jums visiem, vai ir kaut kāda informācija, ziņas vai saturs, ko jūs nekad neliktu aiz atslēgas, jo jūsuprāt šādu saturu aiz atslēgas nevar likt. Jā, pavisam noteikti tas būtu nāves ziņas vai nekrologi, pavisam noteikti, kā fakts. Tā ir skaitā arī faktoloģiska informācija par notikumiem, teiksim, šajā gadījumā Ukrainā, vai būtiska informācija par, teiksim, nezinu, ja būs jauna pandēmija, teiksim, kaut kādā brīdī, tad pavisam noteikti arī šī būtu tā informācija, kas noteikti netika likt aiz sienas, jeb pieejama selektīvi. Bet es arī gribētu akcentēt proti, ka faktiski jau notiek cīņa ne jau par maciņu, bet par galvā. Nu, attiecīgi, ir Filipam ir labs uzraksts uz krekliņa, saturs ir karalis, tev arī atvaino. Es domāju, ka tas tā ir tā cīņa par galvām, nevis maciņiem, jo maciņi un maciņu atvēršana, protams, ir izvēles jautājums un brīvis izvēles jautājums, bet tas nav jautājums vai, tas ir drīzāk jautājums ar ko, ar kādu saturu, kas ir tas saturs, kas cilvēks interesē. Un šeit uzreiz ir, protams, arī daudz un dažādas versijas un arī situatīvas versijas. Proti cilvēks interesē ātri, tagad, tulīt un fiksi, kas faktiski nav iespējams. Tas ir sauc mediju formāts. Medijos tā informācija ir jāpārbauda, tas ir jākonfirmē, jābūt drošam par to, bet sociālajos tīklos tas notiek ļoti ātri, un ar to mums nekad nav jākonkurē. Mums vienkārši medijiem ir jābūt ļoti, ļoti pacietīgiem un jāstrādā ar saturu, kas ilgtermiņā dos atdevi.
Faktiski labs piemērs. Mēs zinām droši, kas ir tas saturs. Mums domāju, ir atbilde. Es teiktu, ka jā, mums ir jāveic vai drīzāk jāstrādā un jāskatās uz notikumiem un procesiem ar zināmu kompromisu aci, bet kompromisu nevis vērtībās, bet kurā brīdī un kā tieši pasniegt. Un labs piemērs ir Paula pārstāvētais žurnāls ir ar nedegradējot, neatkāpjoties no vērtībām, kas bija arī gan savu laiku dienas laikā, bet arī atsevišķi profesionāliem žurnālistiem, neatkāpties no vērtībām, ko viņi pārstāvēja 10 gadus apkaļ vai 20. Un žurnāls ir viens no piemēriem, kādēļ tas ir pareizais ceļš. Paldies, Tom. Bet, ja mēs esam pie žurnāla ir, jūs pieminējat, ka viss saturs, kas ir žurnālā, portālā ir par maksu. Nu, es atgriežoties pie tā jautājuma, cik ir sabiedriski svarīgi kaut kādas ziņas vai informācija vai raksti, pētījumi, kad varbūt jūs darījāt kaut kādus izņēmumus un tomēr ļāvāt, lai plašāka auditorija tiek. Vai jūs prāt, tas nav iedrīgi? Mums ir bijuši, pirmkārt, portālā mums nav tikai žurnāla saturs, mums ir arī viedokļi no dažādiem cilvēkiem, tie nav par maksu, jo nu, vienkārši mēs izskatām par gluži pienākumu, bet kā tādu pakalpojumu cilvēkiem, ka mēs publicējam, kad nodrošinām viedokļu daudzveidību. Mēs arī atsevišķos gadījumos pieņemam lēmumu atbrīvot saturu. Rīdzenes sarunas bija viens piemērs. Tās mēs atbrīvojam, jo mēs uzskatījām, ka tās bija tik sabiedriski nozīmīgas. Un, bet taisnība sakot arī, teiksim, tas bija viens gadījums, kur mēs redzējām, ka cilvēki ir gatavi maksāt par svarīgu unikālu saturu, jo mēs, tad, kad mēs piemēram nopublicējuši Rīdzenes sarunas, mēs teicam, mēs labprāt izdotu arī to visu apkopot vienā burtnīcā, bet mums nav, nu, mums nav to arī izdarīt. Mēs uztaisījām Kickstarteru un cilvēki ļoti ātri saziedoja naudu, lai šis saturs tiktu nopublicēts un viņi varētu izplatīt arī tālāk. Ja. Tā, ka mēs redzam, ka teiksim pa tādu svarīgu unikālu saturu, acīm redzot cilvēki ir gatavi maksāt. Vēl viens piemērs ir, mums ir katru nedēļu ziņas no Ukrainas, kur cilvēki, kas dzīvo Ukrainā, stāstu par savu pieredzi, kā karš ir viņas ietekmējis visdažādākās dzīves jomās, pateicoties vienam uzņēmumam, sociāli atbildīgam uzņēmumam, mēs šo saturu arī atbrīvojam, lai tā būtu visiem pieejama. Ja. Bet sanāk, ka par to saturu maksā, par to maksā vienkārši neauditoru. Vienkārši bet katrā ziņā tas norāda uz to, ka teiksim, kad ir, nu, ir lietas, par ko cilvēki ir gatavi maksāt, un ja viņi ir gatavi maksāt pietiekami, mēs atbrīvojam, mēs to darām, bet arī trešais gadījums ir, ja ir kādi veci raksti, kuri ir šobrīd kļuvuši aktuāli, jo, teiksim, nu, bija atkal, ja atgriežot atpakaļ mūsu to jau, nu, gandrīz 25 gadu veco pieredze ar internetu, bija tas tā teorija pa garo asti, ja, teiksim, ka ir milzīga vērtība visos tajos rakstos, kurus, teiksim, varbūt katrs no viņiem nav atsevišķi tik vērtīgs, bet tas kopums ir ļoti vērtīgs. Nu, es nezinu, varbūt ir kaut kāda milzīga arhīva, kuriem tiešām tā ir. Nu, mūsu arhīvs nav tik liels, lai mēs teiktu, ka tas tā ir, bet ja ir kaut kāds aktuāls notikums, kur vecais raksts ir to vērts, mēs atbrīvojam arhīvā un ļaujam cilvēkiem, dodam cilvēkiem brīvu pieeju. Nu, tāda ir mūsu pieredze. Ziemeļlatvija kaut kādu saturu nekad neliks arī aiz peivola? Nu, mums ir cita specifika, jo mēs drīzāk varam runāt par to, ko mēs liekam kā maksas saturu, jo pārsvarā jau mums tomēr ir bezmaksas saturs. Jo nav kādi jau ir tie galvenie kritēriji? Pēc kā jūs... Nu, pirmkārt jau tas, kāda tam ir jēga, jo nu, nevar ielikt pilsētas svētku pasākums par maksu, tas ir skaidrs. Mēs nevaram būt unikāli, jo mums ir citi informācijas avoti, kas informē par notikumiem novados, un tās ir pašvaldības, kuras strādā ar komandu, kur ir lielāka nekā žurnālistu komanda, un tā ir realitāte Latvijā. Ja, tātad nodokļu maksātāji saņem informāciju no pašvaldības. Protams, tur nav analītiskās analīzes un kritikas un problēmas, ko mēs neliktu. Nu, protams, to jau, ko teica, tas, kas ir traģēdijas, un arī ļoti atbildīgs saturs par situāciju, kas ietekmē visu sabiedrību.
Bet nu, jā, mums ir otrādāk tā dinamika, jā. Mums ir, ko mēs liktu, un mēs pašlaik, piemēram, ļoti domājam, cik ētiski un cik loģiski būtu, piemēram, likt fotogalerijas pa maksu. Un mēs slēgtā balansējam uz tā naža asmens, jo mēs tad būtu noteikti viena no pirmajiem reģionālā mediju saimē. Un arī tur ir jautājums, ja uz katru pasākumu iet arī domes pārstāvis, un šīs bildītes ar visu pasākumu norisi ir arī viņu mājas lapā uzreiz, kāda mums ir tur loģika un kā, kurš maksās par mūsējām. Bet varbūt mēs varētu to paeksperimentēt. Sakosim līdzi, ja tāds eksperiments būs, paskatīsimies, kā jums veiksies. Ja mēs runājam ar Santu, jums arī ir kaut kāda brīža, kad jūs domājat, varbūt ir maksas saturā, varbūt nav, un kas ir tas aspekts, kas raisa jautājumus visvairāk? Jā, nu mums ir īstenībā diezgan viegli pieņemt tos lēmumus, jo mums ir maz tāda satura, kurš būtu radīts te un tagad, un tas būtu tā kā jāzina visiem. Un tad mēs domātu, nu, vai dot pa velti, vai nedot. Tas, ko mēs darām, mēs pievēršam uzmanību veselības tēmai. Daļu, diezgan liela daļa, patiesībā ļoti kvalitatīvu veselības saturu dodam pa velti Sant LV. Nu, tā kā, tas tiešām, man liekas, ir atkal tāds, tā pievienotā vērtība, ko mēs varam iedot. Un mēs redzam, ka cilvēkiem arī tas ir svarīgi. Runājot par Santa Plus, man liekas, vienmēr īstenībā vēl viena lieta, par kas, viens ir tas, vai sabiedrībai tas ir jāzina, bet vēl viena nians ir tā, nu, redaktora iekšējā sajūta. Nu, kā viņš pats jūtās par to? Tur, man liekas, arī ir jāskatās baigi un jājūt. Jo ir daudz lietas, kur mēs redzam, ka šo mēs varētu likt pa maksu, bet es zinu, ka nelasīs. Un tad mēs to vienkārši laižam tautās, lai cilvēki lasa, un jā, tā, iekšējā sajūta, tas ir svarīgi. Filip, vai tev ir ko piebilst par to, cik daudz mēs vadamies pēc tādas, nu, iekšējās sajūtas intuīcijas par to, vai lasīs, vai vēl kaut kādā aspekta? Nu, es noteikti nesolītu, ka būs tāds brīdis, ka portālā Delfi būs, nu, ka būs kaut kas par velti arī. Es domāju, ka iespējams mēs nonāksim brīdī, ko sauc par hard paywall, kurā pilnīgi viss ir, nešķirojot. Līdz ar to es noteikti šobrīd negribētu solīt to. Bet piedod lūdzu, var noprecēt vēlreiz jautājumu? Jautājums bija par to, vai ir kaut kas, ko tu nekad neliktu aiz maksas sienas. Redzi, Delfos ir raksts, un viņš maksas sadaļā, tu kliedzi, ne, liekam. Droši vien arī apstākļos, ja mums portālā Delfa būtu hard paywalls un būtu, teiksim, valstī kritiskā situācija, kurā mums uzbruk kāds vai ir kaut kāda plaša mēroga traģēdija, kas apdraud ļoti lielu cilvēku skaitu, tad tas būtu izņēmums šādā gadījumā. Bet es visos pārējos, nu, gadījumos neatkarīgi no tā, vai es domāju, ka tur kāds lasīs vai nelasīs, tie raksti ir jāliek tajā paywallā. Tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā cilvēku uzrunāt par to, ka tā ir jauna realitāte. Ja man liekas, ka viņi nelasīs un tāpēc es nelikšu, tad es attālinos no tā, ka cilvēks sapratīs, ka šis ir tas jaunais biznesa modelis. Līdz ar to mēs cenšamies palielināt ar vienu paywall saturu. Šobrīd mums tas ir 10% no viskopējā satura, un tas palielināsies gan šogad, gan nākamgad pakāpeniski. Vienlaikus regulāri skaidrojot cilvēkiem, ko tas nozīmē, kāpēc mēs to darām un ko mēs darām. Tu pieminēji cilvēkus un skaidrošanu. Es gribu pateikt tiem, kas šeit ir klātienē. Jums noteikti ir iespēja uzdot arī jautājumus, ja jūs gribat, bet tad jums jādod man vismaz zīme, lai es redzu, ka jums ir jautājumi. Bet šeit mēs nonākam pie tās sadaļas, nu, vai mēs zinām, par ko cilvēki grib maksāt. Un Delfi veica pētījumu, kur tur apakšā ir pierakstīts, tas bija Kantara pētījums iepriekšējā gada rudenī, reprezentatīvs pētījums, un kas pamudinātu tad izmantot maksas saturu, tas lielākais īpatsvars saturs, kas interesē, tad ir mazāka reklāma, par ko mēs jau nedaudz parunājam, plašāk un kvalitatīvāk saturs, nu, ērtāka lietošana, un 13% saka nekas.
tas ir tas priekšstats, kur cilvēki joprojām uzskata, ka internetā ļoti liela daļa satura ir bez maksas. Bet ja mēs runājam par to pirmo un lielāko īpatsvaru, mani interesējošs saturs, Tom, tu jau sāki komentēt, ka mums ir skaidrs, par ko cilvēki grib maksāt, nu, tad ko rakstam, lai mūs visi abonē? Nu, ir... Ir faktiskie dati, par ko cilvēki maksā, proti tas ir vairāk izklādējuši raksturus saturs, bet ir arī jāsaprot, un arī es domāju, ka redakcija iekšienēs gan jau kā arī ir bijuši diskusijas, proti izklādējuši saturs nenozīmē maz kvalitatīvu saturu, proti izklādējuši var būt arī labs, izvērsts, interesants, un teiksim, skatoties to pirmo ēli, mani interesējoši saturs, nu, tā ir tāda konkrēta abstrakcija, kas faktiski nenozīmē neko, jo pa lielam ir teiksim, standarta ilustrācija atverot pirmo lapu, jebkurā kaut cik zināmā medija Latvijā, cilvēki nezina, kas tieši viņus interesē dotajā brīdī. Proti, tam ir jābūt visticamāk dažādam, uzticamam un pavisam noteikti gan faktoloģiski informējošam, gan arī skaidrojošam, lai tā bilde, teiksim, tādī brīdī, kad cilvēks ir atvērs to dotajā, nezinu, laikā un telpā, viņam sniedz priekšstatu par to, kas notiek, kas ir svarīgi, kas nav. Un vēlams, lai pēc tam šis te lasītājs, vienalga abonents vai ne, dodas arī uz citiem medijiem, vienalga taustāmā formā kā žurnāli vai arī digitāli un salīdzina. Un tad arī faktiski savstarpēji tas konkurējošais mehānisms cīnoties par lasītāju interesi arī nodrošina, nu, teiksim tā, manuprāt, ne tikai pakaļskrējošu tendenci, tā ir, bet arī, nu, teiksim, labas kvalitīvas konkurences. Griezumā tas ir visticamāk nozīmē, ka saturs kļūs vērtīgāks. Tas vai tas būs mazāk kvalitīvs, šis kārdinājums ir vienmēr, bet nu, nedrīkst ļauties tam. Raucaba kungs, nu, jūs pieminējāt šos piemēro Rīdzenes sarunām, nu, tad jūs teiktu, ka mēs, nu, tā novērtējot, vispārīgi varam zināt, kas auditoriju tiešām interesēs pašlaik, un tas nav tikai izklaide, par ko mēs pieminējām jau, bet, nu, tāds kvalitatīvs saturs. Ne, es domāju, ka cilvēks noteikti interesē, viņiem ir svarīgs kvalitatīvs saturs, viņi grib saprast to, kas notiek sabiedrībā. Viņi arī grib uzzināt kaut ko jaunu. Ja ir ziņa, kas ir visur, nu, diez vai par to kāds maksās. Ja viņi zina, ka nu, tur man būs jāmaksā, bet tur tas būs par brīvu, nu, kāpēc lai viņi, ja teiksim, apmēram tajā pašā kvalitātē. Mūsu arī tas modelis ir uztaisīt tā, ka mēs īstenībā neesam nu, konkurenti TV Neta vai Delfijā. Mēs esam nedēļas žurnāls, kurš raksta garākus rakstus. Mēs necenšamies, mēs, protams, atspūkļojam to, kas notiek šajā brīdī, bet mēs nedzinamies līdz pakaļ, teiksim, tās dienas ziņām. Un līdz ar to, nu, es teiktu, ka teiksim, kad tas modelis pats pa sevi ir tāds, ka ja tevi interesē tāda veida informācija, mēs to piedāvājam kvalitatīvi un interesanti un saistoši, un cilvēki tad arī to izvēlas. Man liekas, ka zīmolam ir liels spēks tādā ziņā. Ja, teiksim, ja cilvēki redz, ka ir kāds zīmols, kam viņi uzticas, tas pats pa sevi ir piesaistoši. Es vienkārši kā vienu piemēru par to pašu maksāšanu. Mums ir tāda programma, kas ļauj cilvēkiem abonēt žurnālu lauku bibliotekām, kurām bieži vien nav pietiekami liels budžets, lai abonētu. Un mēs redzam, ka ir atsaucība, jo cilvēki uzskata, ka mūsu saturs ir pietiekami nozīmīgs, ka viņi domā, ka vajadzētu, nu, teiksim, viņa pagastā, kurā dzīvo viņa vecāki vai kaut kāda radi, ka viņi domā, ka būs svarīgi, lai tur būtu žurnāls, un tad viņi arī abonē to var nokārtot. Tā, mēs redzam, ka cilvēki ir gatavi arī tādā veidā atsaukties. Ja mēs skatāmies sīkāk, šajā pētījumā bija arī izklāstīts tās tēmas, par kurām interesētu lasīt maksas saturu, tas nebūs uz ekrāna, bet jūs varat man ticēt, es jums pateikšu. Tie bija hobiji, vēsture, kultūra, nekustamo īpašumu tirgus, veselība un sports. Politikas tur nav, Filip, nu tad neliekam maksas saturā? Šobrīd ejošākais saturs, jo mēs ļoti skaidri redzam, ko pērk, kad pērk, cik pērk. Tā datu analītika ir ļoti plašā klāstā pieejama. Tā ir analītiskā un pētnieciskā žurnālistika, šobrīd ir top 1. Pirms mēneša mums, ja nemaldos, bija jauns visu laiku. Mēs arī redzam šos pirktākos rakstus nu, salīdzinošā griezumā periodiem. Un tas raksts, kuram izgaismoja
basketbolu, kurš bija pēdiņās attiecībās ar 16-gadīgu meiteni, kas principā tur bija jau izmantošana, baži par izmantošanu, kur bija kvalitatīvi izvērsts no dažādiem avotiem un citur neesoša informācija. Tur bija, ja nemaldos, kaut kādi 220 jauni abonenti, kļuva par regulāriem Delfa abonentiem tikai pateicoties šim vienam rakstam. Nerunājot par dažādiem blakus rakstiem, kas seko. Par blakus tam mēs redzam, ka ir ļoti spēcīga ar analītiku un pētniecību konkurē vēsture. Nesauksim to par nezināmo vēsturi. Tas ir viss, kas saistās ar otro pasaules kāru, vai arī nezināmie latvieši. Tādi, kas ir kādreiz latvieši, kas ir bijuši vai Krievijas impērijā, vai kādas citas valsts armijā kādreiz, un kādi viņi piedzīvoja un pārdzīvoja. Tā ir šī izklaidējošā, nu, kā Toms līdzīgi minēja, es teiktu, ka tāda ļoti kvalitatīva, vai izzinoša, vai izklaidējoša satura līmenis. Un tad arī tas, kas ir pētījumi, atklājās, ir šie te hobiji, un tas es viņu sauktu par how to, tādi iekšējie mājas darbu, palīgs praktiskajā solī. Kā uzbūvēt siltumnīcu pašam? Vai arī kā, teiksim, kas no tādiem praktiskiem nāk prātā, tur par, man liekas, pat tūjām kaut kas bija vai vēl kaut kas. Nu, tāds praktiski dārzs, vienkārši pats es ļoti vājuši dārzniecības jautājumos, tāpēc tagad baili sarunāt muļķības, kaut kāds nepareizs termins salikšu kopā. Bet ikdienā mēs redzam, ka šis te saucamais lifestyle, how to saturs arī ir spēcīgs konkurents. Līdz ar to tas ir tāds mikslis, nav viena lieta. Svarīgais ir, un turklāt reizēm tās ir arī ziņas. Tās ir ziņas gan par politiku, gan par sabiedrību, gan informatīvas. Arī ziņas ir tādas, kas var, teiksim, nu, atnest 10, 20, 30 jaunas abonentus mēdījiem, kas varbūt liekās uz to kopējo Delfa auditorijas klāstu, kas tas tāds ir, tepat te ir vairāk cilvēki. Un paldies starp citu jums par to. Bet realitātē tas, cik grūti ir pierunāt cilvēku ļoti par abonentu. Un tas, ka mēs šobrīd esam tikuši... Un palikt abonentam. Un palikt. Un šobrīd tie 20 pār tūkstoši, kas mums ir, tie ir tie, kas ir palikuši. Ja mēs runātu par tiem, kas ir pamēģinājuši un aizgājuši, tas skaitlis būtu ar reizi divi. Daļa no viņiem atgriežas, daļa neatgriežas, tad mēs ar viņiem runājam, uzsarunājamies un tam līdzīgi. Tā kā tas saturs ir dažāds, bet šī brīža tāds, tā ir analītika biežāk un pētnieciskā žurnālistika arī, kas ir ļoti pieprasīta. Es saprotu, auditorijā mums bija jautājums. Jūs varētu palīdzēt ar mikrofoniem pie jums? Nē, nē, tur bija sieviete. Rekur, kamēr nāk ar mikrofonu, Tom, varbūt tev ir replika par šo, jo jūs jau arī ļoti, es domāju, analizējat, ko tieši pērk. Un vai bez, bez datiem faktiski nav iespējams strādāt, bez dziļas analīzes. Tā kā, ir tā, ka satura tabū neeksistē. Ir veidi, kā šo saturu pasniegt un kvalitatīvi. Un viens no tiem, viens no galvenajiem iemesliem, kā to izdarīt, ir tas pats, par ko mēs runājām pašā sākumā proti. Tas ir atalgojums profesionāliem žurnālistiem, redaktoriem, kas gan jau, ka visi ir pamanījuši inflācijas procentu, kas mums ir pēdējās 9 mēnešus. Tas nozīmē palielināt arī atalgojums profesionāliem žurnālistiem, lai mēs varētu vadīties saturā pēc principa nav aizliegta, nedz redakcionāli vai citādi satura, bet ir svarīgais moments ir viens, kā un cik labi, cik kvalitatīvi šo saturu pasniegt, parādīt, skaidrot un analizēt, lai lasītājam, abonentam būtu interese, tā skaitā ne tikai izlasīt, bet arī noabonēt. Jā, labdien. Mans jautājums būtu šāds. Es uzskatu, ka pētnieciskajai un analītiskajai žurnālistikai ir jābūt maksas saturam, kur pretī ir, teiksim tā, ka sociālās grupas, kas ir gatavas maksāt par šo saturu un kuras arī maksā par šo saturu, es pati arī abonēju vairākus mēdījus par maksu. Bet ir sociālās grupas, kam šis saturs iespējams ir pat vēl varbūt vairāk nepieciešams viņu patērēt, bet savukārt viņas vai nu finansiāli vai citu aspektu vadītas nevar piekļūt šim maksas saturam. Vai pastāvēt kaut kāda iespēja diferencēt un nu, varbūt, piemēram, dalīt šo te iespēju, ka, teiksim, ir sociālās grupas, kuras var apmaksāt maksas saturu tā, lai visām sabiedrības grupām viņš būtu pieejams. Nu, protams, ir ziedošanas princips, bet vai ir kaut kāda iespēja to varbūt regulēt vēl arī citādāk? Es varu pavisam īsi. Pirmā atbilde būtu tāda, ka tas ir arī sabiedriskā mediju uzdevums dažādās platformās.
Es uzskatu, ka sabiedriskā mēdija saturs būtu jādod komercmēdijiem, lai arī komercmēdija varētu paralēli izvietot pie sevis šo sabiedriskā mēdija saturu, protams, atstājot visu brīvpējā, var bez reklāmām un tam līdzīgi. Jūs varat divreiz iedomāties, kāda būtu sabiedrisko mēdiju reakcija par šādu piedāvājumu. Es nezinu, vai te kāds cilvēks auditorijā ir no viņiem, bet tur būtu ļoti liela pretestība, jo... Nu, bet es ceru, ka mēs nākotnē nonāksim līdz līdzīgam formātam, jo mēs augam, mācamies mediju tendenci, attīstamies un negribam tikai sēdēt uz vietas. Par diferencēšanu es pieļauju, ka nu, tādā digitālā formātā varbūt to grūtāk pat izdarīt ar fizisku žurnālu vai avīzi. To varbūt varētu vieglāk mēģināt darīt, Raucap kungs. Mums ir dažādas atlaides, gan saistītas ar, nu, piemēram, māmiņu dienu, jā, māte, bet arī, nu jā, nu vienkārši, teiksim, tas ir teorētiski iespējams, mēs arī esam piekopuši to ik pa brīdim, jā, tā, ka tas, bet tas arī tāds izņēmuma gadījums, jā, jā. Kad ir kaut kāds saturs, ko jūs uzskatat, kam jāpiekļauj, jāiekļauj? Nē, nu tas nav digitāli, tas ir vairāk, teiksim, ir iespēja abonēt, dažādām grupām, pa brīdiem, pa dažādām cenām, jā. Ziemeļlatvijas pie? Es sēžu un domāju, ko mēs prasot, jo tā tik minimāla maksa varētu vēl, tā teikt, pieļaut vēl kādas atlaides. Bet ja lieta iet runa laikam, par žurnu, par laikrakstu, ja iet runa, tad mēs, protams, esam laiku pa laikam arī taisījuši tādas labdarības akcijas, kad, piemēram, pansionātam uzdāvinam Ziemeļlatviju un tam līdzīgi. Bet, nu jā, jāsaprot, ir tas, ja tu to izdarīsi vienreiz, piemēram, abonēšanas kampaņas laikā tu nolaidīsi cenu kādai kategorijai, tad nākamajā reizē tu nekad nevarēsi pacelt atpakaļ. Mēs esam uz tā grābekļa vienreiz uzkāpuši, un man tā liekas, 10 gadus mums lasītājs atgādina, kad jums taču kādreiz bija akcija pa 1 eiro. Vēl viens jautājums, ja mēs runājam par abonentiem, viens ir abonēšanas uzsākšana, otrs, ja, vai cilvēki nepārtrauc abonēt konkrētu saturu, un tas, nu, kas atklājas tajā pašā pētījumā, ka potenciālus draudus rada, tad piedāvāta satura kvalitātes neatbilstība ekspektācijām, ko sagaida lasītājs. Jūs noteikti arī analizējat tos tendences un datus, nu, kas ir tas biežākais iemesls jūsuprāt, un vai tas ir tāds, nu, es gaidīju kaut ko citu, vai tur ir tādi ļoti praktiski iemesli? Grūti atbildēt, patiesībā, bet es gribēju bišķiņ atgriezties atpakaļ un piebilst vēl vienu būtisku lietu, kāpēc, nu, ko cilvēku vispār pērk un kāpēc viņi grib to pirkt. Es vienkārši to nedzirdēju, tāpēc es pateikšu, ka ziniet, kāpēc tik daudz cilvēku klausās popmūziku? Tāpēc, ka tur ir emocijas, un mums visiem ir emocijas, un mēs esam gatavi pirkt emocijas. Un tā ir tā lieta, kāpēc, nu, kāpēc iet mūsu saturs. Ja? Jo cilvēki nāk, un viņi tiešām, tas, ko mēs arī pēc datiem redzam, viņi pērk emocijas. Nu, es to nedzirdēju no kolēģiem. Nezinu, kā jums ir emociju pārdošana. Mums emocijas iet uz urā, un, protams, arī fiziskās aktivitātes par tujām. Grūti komentē. Es gribētu papildināt, tiešām mēs tad, kad skatījāmies pirms šīs diskusijas, kas tad ir tas saturs, kas mums ir vispopulārākais. Nu, un mēs secinājām, ka tas tiešām bija cilvēku ziņas, lielās intervijas ar emocijām, gaisa balonu, ja? Kaut kas tā. Jā, jo mēs varam līdzpārdzīvot, jo mums visiem ir šī pieredze, vai ne? Līdz ar to tur, es negribu tagad savu kaut kāds konkrēts piemērs, bet nu, visbiežāk tās ir sāpīgās lietas, ja? Kas arī cilvēks dīvainā kārtā uzrunā. Un tas nav tikai tā, ka viņi uzspiež, viņi arī tiešām nopērk un izlasa. Pirms Filipa replikas varbūt es ātri, bet tik un tā mēs redzam 13%, nekas nepamudinātu. Ja mēs tik ļoti labi zinām, par ko cilvēki ir gatavi maksāt, nu kas ir ar tiem 13%, kurus mēs nekādīgi nevaram uzrunāt? Tā ir konkrēta sabiedrības daļa, kura vienkārši neko neabonē. Vai nu, viņiem nepatīk saturs, vai nu, cik daudz mēs par viņiem zinām, un kamēr varbūt Filipa, ja tu gribēji teikt repliku, tu vari pateikt to un atbildu šo jautājumu, bet es redzēju divus jautājumus auditorijā. Jā, nu, es Ralfam varu piebilst, jā, emocijas ir noteikti ļoti būtisks, tas ir cilvēka intervijas, cilvēka stāsti, tas ir, nu,
pilnīgi pretstats tajam sausumam, ko bieži, es nezinu, biznesa žurnāls, kā savulaik dienas biznesa bija klasisks piemērs, kas bija sausums sauss. Tas bija zīmols ļoti spēcīgs. Viņam bija noteikti jābūt uzņēmējiem uz galda senos laikos, bet emocija tur nav. Tur ir dati. Šis nav tas, ko vēlās abonents. Viņš vēlās, lai ir klāt līdzpārdzīvojuma elements noteikti. Un tas arī ir tas, uz ko viņš pavēlkās. Līdz ar to, bet ko par šiem cilvēkiem nekas nepamudinātu, nevēlos izmantot, nu es domāju, nekad, pirmkārt nekad nesaka nekad. Cilvēki maina savas domas un tas, kas ir svarīga, ir mediju atbildība, ir mums visu laiku pašiem ir jārunā ar šo auditoriju, mums viņi jāuzrunā un jāuzrunā un nevis tā uz dažām kampaņām, nu mēs tikai palaidīsim pavasarī kampaņu un tad mēs rudenī palaidīsim kampaņu un tad šīs gada uzrunāšanas veids būs beidzies. Nē, mums ir jābrauc uz lampu, mums ir jātaisa šīs ieplānotās kampaņas, mums ir jātaisa podkasti, mums ir jārunā par sevi, mums ir pašiem jābūt savu saturu vēstnešiem soctīklos. Jūs iedomāties nevarat, cik daudz medijos žurnālisti paši nešēro savu saturu. Tāpēc, nu, tas ir absurds. Kā citādāk nonākt līdz autorijai, ja pats autors nav gatavs šērot savu saturu, vai arī, nu, labi, vai kolēģi saturu, vai savu mēdiju saturu, vai tam līdzīgi. Tā kā ir vairāki mehānismi, kas šobrīd mēdījos ir redakcijās, ir neizmantoti. Un kur mēs mācāmies, nu, Delfi gadījumā mēs paši gatavojam, mums ir bijis podkasts par mēdījiem, mums būs jauns podkasts, mums ir kampaņas, mēs nemitīgi mēģinām runāt. Tā kā runāsim, turpināsim uzrunāt un varbūt arī sasniegsim tos 13, bet jā, lūdzu. Jā, paldies. Rihards Bambals, Valsts kancelējā, vadu strateģisko komunikāciju. Tuvāk drusciņ mikrofonu. Jā, nevarēju neizmantot izdevību. Protams, jautājums, ko varētu uzdot katru no jums individuāli, bet tā kā jūs esat, nu, visi vienkopis, tad, manuprāt, ir lieliski izdevība. Divi jautājumi. Viens no tiem ir saistīts ar potenciālo nogurumu no kara ziņām, no Krievijas kara Ukrainā. Mūsu socioloģija rāda, nu, ja decembrī tie bija apmēram 22%, tad martā jau tie bija 41% cilvēki, kas saka, nu, ka viņi tiešām ir noguruši no ziņām tieši, kas ir saistīts ar kartas. Nenozīmē, ka viņi neatbalsta Ukrainu, viņi vienkārši ir noguruši no ziņām. Jaunākā socioloģija mums vēl nav pieejama, bet, nu, iespējams sliktāk, iespējams tāpatās, iespējams ir labāk, bet kā jūs to vērtētu, kā jūs vērtētu savu, kā, nu, mediju, kā žurnālistu atbildību lomu tajā, lai cīnītos ar nogurumu mūsu sabiedrībā, no kara ziņām, un, nu, tā skaitā ar šo debatu šodien par maksas saturu, kā tas palīdz, nepalīdzēs cīnīties ar kara nogurumu. Otra diskusija, otrs jautājums, man savukārt no nedaudz cits operas ir, mums ir ļoti daudz par to, nu, kā palielināt medijam ieņēmumus no subscriptioniem, maksas sienām un tādā veidā, bet varbūt jūs varētu nedaudz komentēt arī par, nu, ienākumu diversifikāciju, piemēram, nu, nezinu, pasākumu rīkošana, kaut kādas apmācību rīkošana. Es nezinu, man nāk prātā Moldovas piemērs, kur jauns medijs, piemēram, iegūst daļu ienākumu no vīna pārdošanas vai, nu, tam līdzīgām lietām. Varbūt tas jūs varētu arī komentēt nedaudz iespējas, jā, vēl ārpus maksas sienas un pārdošanas apjomu. Kā vēl varētu palielināt? Sāksim ar sagurumu no Ukraiņas ziņām. Par abiem vēl labāk. Jā, par abiem es varētu. Pirmkārt, par nogurumu no Ukraiņas ziņā, mēs nesen uztaisījām mūsu lasītāju aptāju, kas, protams, tā nebija reprezentatīva atbildēt tie, kuri izvēlējās atbildēt, bet mums par patīkamu pārsteigumu, godīgi sakot, un šie, nu, var uzskatīt, ka tie ir mūsu lojālākie lasītāji, jo viņi izvēlējās piedalīties aptaujā, bet viņi vērtēja tieši Ukraiņas ziņas un to nepieciešamību visaugstāk, gandrīz no visām ziņām. Jā, teiksim, tā kā es domāju, ka, teiksim, starp tiem mūsu lasītājiem vismaz es neredzu šo problēmu. Paldies Dievam. Otrs ir par diversifikāciju. Nu, mūsu uzņēmums, jā, ar to nodarbojās jau labu laiku. Mums ir gan apmācības un semināri, mums ir bērnu nometnes, mums ir ceļojumi, ko mēs organizējām uz, teiksim, lai redzētu Kailīnu Garanžas dziedvīnē vai kaut ko tam līdzīgā. Tā ka mēs labi saprotam, ka, teiksim, ka medijam mūsdienās ir jāpaņem klāt arī šie papildu ienākumu avoti. Katrs no tiem ir pelnošs. Mēs nevaram atļauties darīt kaut ko, kas nav pelnošs, bet ja nav šis kopums,
tad tas apgrūtina gan naudas plūsmu, gan arī, teiksim, mūsu to kopējo, nu, to, nu, tas vienkārši stiprina mūsu finanšu situāciju, ja mums ir vairāk šī ienākuma avotu. Un es domāju, ka tas medijiem ir ļoti nepieciešams, ja mēs skatāmies, teiksim, veco, nu, teiksim, es nezinu, cik cilvēki šeit atcerās vecmodīgas avīzes, kas bija, teiksim, pirms gadu tūkstošu mīs, bet tās jau arī darīja tieši to pašu, tur bija dažādi veidi informācija, tur bija, nu, viss kaut kas dažādi veidi sludinājumi, jā, teiksim, tur viņi sapakoja tajā avīzē ļoti daudzveidīgu piedāvājumu. Un tagad mēs esam tādā fragmentētā un ļoti specifiskā laikā, kad tu piedāvā ļoti konkrētu lietu, bet tev varbūt tajā uzņēmuma ietvaros ir jāspēj diversificēties, teiksim, kas agrāk bija varbūt tajā vienā izdevumā. Es mēģināšu īsi arī, tad mums ir, protams, cita mērogā skaitliska auditorija nekā Paulam, līdz ar to mēs noteikti jūtam šo nogrumu, ko Rihards pieminēja no auditorijas. Jūtam noteikti, un mēs arī attiecīgi rīkojamies, jo, teiksim, ko var darīt. Es savā personā un redakcijas vārdā esmu apsolījis, ka Delfi turpinās vēstīt par notiekošu Ukrainā visus ēdos veidos. Vienlaikus mums ir jāspēj piedāvāt top pirmajā lapā portālā vai arī push notifikēšanos telefonos vai soctīklos dažādība. Un tu nedrīkst kautrēties šo Ukrainu atšķaidīt ar izklaidējošu saturu, tūjām, cilvēkstāstiem, analīzi, sportu un pārējo. Tā kā tas ir šī dažādošana, pie kā mēs noteikti šogad piedomājam krietni rūpīgāk, nekā mēs to darījām pagājušajā gadu, jo bija tā eiforija, ka nav Ukrainas satura pozicionējumam, nav limitācija. Ir. Un mēs riskējam ar sabiedrības nogurumu un kopēju auditorijas kritumu, un tas, protams, nevienam nav izdevīgi. Un otra lieta bija par šiem dažādajiem ieņēmumiem. No Delfi šobrīd mums ir arī tā līdzīgi kā TVnet grupai, mums ir arī, teiksim, biļešu pārdošanas servises, kas ir viens ir biļešu paradīze, viens ir biļešu servises, kas pieder šo mediju grupām Baltijā. Tas ir varbūt tās lielāks biznesa dažādošanas formāts. Mēs esam mēģinājuši līdzīgi, kā Pauls pieminēja par workshopiem un apmācībām, un tur noteikti mums līdz šim tas veiksmīgi nav izdevies tādā līmenī, lai to paturētu, bet mēs noteikti mēģināsim vēl. Es nezinu, kurā brīdī tur noteikti ir jāiet. Īpaši Amerikā ir ļoti labi piemēri, kur tas ir fantastiski aizgājis, īpaši Texas Tribune, kas ir kā celmlauzes, man liekas, visā pasaulē ar to, kā nodažādot. Tā kā, nu, mēs mēģināsim arī noteikti to vēl stiprināt. Par nogurumu no Ukrainas ziņām vēl. Jā, šeit runājot par nogurumu medijiem, protams, ir milzīga nozīme. Proti, ja mēs cenšamies faktiski iegūt lasījumus, tikai un vienīgi lasījumus, tīri datus, lai es teiktu tos kādam citam priekšā, tad pavisam noteikti mēs arī nesam atbildību par to, ka cilvēkiem ir apnicis vai apniks ātrāk, un viņi vairs nepievērsīs uzmanību Ukrainas karam tajā brīdī, kad tas tiešām būs būtiski. Ja pašreiz, es nesaku, ka tagad nav, bet konstanta uzmanība ir, faktiski nav iespējams noturēt. Un šajā aspektā, nu, teiksim, mums redakcijā nogurums bija jau pēc pirmā mēneša pērn, kad Krievi iebruka Ukrainā, jo mēs atspoguļojām 24/7, un bet mēs nevaram neturpināt, bet mums ir ļoti jākoncentrējas uz tiem pašiem cilvēkstāstiem arī Ukrainas kontekstā. Tas, ko minēja Pauls, tas, ko minēja Filips, tas ir būtisks moments, jo tas ir veids, kā personificēties, kā lasītājs redz, ka tas, kas notiek Ukrainā, ir nevis kļuvis otru šķirīgs, bet ka tas cilvēks ir tas pats cilvēks, kurā situācijā varētu būt arī es, piemēram. Respektīvi tā līdzpārdzīvojums cilvēciskais moments. Faktoloģiski, pavisam noteikti, mēs to tāpat turpināsim, gan analizēt, gan skatīties un skaidrot un sekot līdzi, bet no kara nogurt nav iespējams. Šeit ir tā medija atbildība, ko es minēju sākumā. Mums ir jāizvēlas veidi, laiks un biežums, cik daudz mēs atainojam, kurām ziņām par Ukrainu mēs piešķiram vērtību. Ja mēs liekam iekšā visu un ļaujam, teiksim, jums pašiem izsecināt, izrediģēt pašiem savā galvā, nu tad šis modelis pēc noteikti nestrādās. Un tam būs gan negatīvas konsekvences, gan, teiksim, gan mūsu apmeklējumā, gan arī cilvēku un sabiedrības grupu attieksmē pret Ukrainas karu. Tā kā šī atbildība mediju lauciņā pēc noteikti ļoti tieša un ļoti konkrēta.
Otrs jautājums bija atgādināt. Par diversifikāciju ieņēmumu, pasākumi, vēl vis kaut kādas iespējas. Šeit ir grūti piebilst kaut ko papildus, ko jau teica Pauls, kuram ir liela pieredze žurnālā, ir ar ieņēmumu diversifikāciju un dažādu servisu vai produktu padošanu zāru. Un pilnībā piekrīt arī Filipam, kad ir ļoti daudz lietas, kur mēs pavisam noteikti varētu izvērsties un gan ar savu kompetenci, gan ar zināšanām un dalīties ar tām. Bet modeļi, teiksim, Filips jau minēja iepriekš, hard paywall, jeb burtiskā tulkojumā cietā maksas siena, proti, ka pilnīgi viss saturs ir aiz sienas, nekas nav izlasāms bez maksas. Ir arī modelis, kas ir, teiksim, The Guardian, kur ir ziedojama brīvprātīgā formā. Šāds arī eksistē. Un iespējams, ka nākotnē, un pavisam noteikti mēs arī skatīsimies, kādi ir varbūt nevis viens konkrēts veids, kā būt finansiāli neatkarīgiem ar labu un kvalitatīvu informāciju, bet kā apvienot vai kā sintezēt dažādu modeļu veidus, kurus implementēt arī pie mums. Kā apvienot dažādus modeļus un veidus, ka jūs kā reģionāls mēdījis arī redzat iespējas gūt ieņēmumus vēl kādas? Noteikti šobrīd šajā situācijā nē, tāpēc, ka reģionālie mēdīji ir tik tā noplacināti, ka mēs strādājam jau tik mazā kolektīvā, lai saražotu savu produktu, kad bez papildus finanšu līdzekļiem, piemēram, no valsts vai kādiem citiem brīnumiem, kas varētu pēkšņi parādīties. Tas nav iespējams. Tas ir tāds hobī līmenis, kad mēs saviem lasītājiem uzorganizējam kādu ekskursiju, tā nav peļņa, tas tāda izklaide, bet mums tāda brauciena bija agrāk, bet nu, šobrīd tas patiešām nav iespējams. Bet par tām Ukrainas ziņām, nu, mēs nepublicējam ziņas tādā klasiskā variantā kā portāli, republikāniskie portāli. Mēs rakstam par saviem vietējiem notikumiem, kādām akcijām un sekojam līdz tiem cilvēkiem, kas dzīvo pie mums, kā viņiem sokas un nu, tās ir cita veida ziņas, jā. Vai jums ir ko piebilst par kādu no šiem aspektiem? Ja ne, tad vēl nedaudz no tā paša pētījumu, kas man liekas nu, tāds svarīgākais, par ko mums arī būtu jāparunā, ir tas, kādēļ cilvēki nepērk, jo pietiek ar bezmaksas saturu. Tas ir tas, ko Filips minēja, pilna maksas siena. Nu, mēs arī zinām, mēs varam iet portālā, izlasīt virsrakstus un bieži vien mums arī ar to pietiek. Ko jūs sakat, kā ar to cīnīties? Aizslēdzam visu ciet un tikai tad... Principā, jā. Tur bija tie 13% un Filips teica, ka viņš ir optimists. Es neesmu optimists. Es esmu pesimists. Un man liekas, ka diezgan pamatot, tāpēc, ka mēs, jums, mums un jums žurnālam ir, un arī jums noteikti ir pieredze ar to, ka pērk arī mazāk drukāto pareizi. Un ko tas nozīmē? Cilvēku mazāk lasa. Un tāpēc man nav tādas vienprātīgas un pozitīvas atbildes, ka būs jau labi. Es nedomāju. Es domāju, ka cilvēki pēc būtības mazāk lasa. Un te noteikti mēs nonākam pie vēl vienas diskusijas par to, kā atgriezt cilvēkus pie šī ieraduma, jo nu, šo nišu šobrīd aizņem cita veida izklaides. Un tā ir tā galvenā problēma. Ja es rīkstētu piebilst, man liekas, ka mums ir viens ļoti nozīmīgs faktors, ko mēs neesam pieminējuši šeit, ir Latvijas demogrāfiskās izmaiņas. Tas, ka mums ir maz jaunu cilvēku, kas noteikti un, teiksim, ir aizējošās paudzes, ja, teiksim, kur līdz ar to teiksim, tas dabiski radīs situāciju, kur vispār mediju patēriņš samazināsies. Un ar to ir jāreikinās. Un tas otrs ir, kā mēs redzam, es saku, laika trūkums, bet manuprāt, patiesības sakot, tas ir vislielākais izaicinājums mums visiem, kas šeit sēž skatos, jo tas, tā cīņa jau nav starp Delfiem un TVNet un Ir un Santu un Ziemeļlatviju un visiem pāriem, kas ir. Tā cīņa ir par laiku un viņa notiek globālā līmenī. Ja es skatu, mēs esam nesen palaiduši podcastus un ja skatos, ka Spotify Latvijas topā ir Joe Rogan Experience diezgan konsekventi, tad es saprotu, ka mums ir jāsacenšās ar šo globālā mēroga zīmolu. Un, protams, mums kā mazai valstī, vēl mazākā valodā,
tas ir milzīgs izaicinājums. Un tā nav problēma, ko jebkurš no mums atsevišķu šīs skatuves varam, mēs nevaram viņu atrisināt. Tur ir jābūt kaut kādai, nu, tomēr valstiskai pieejai, kā to nostiprināt, ja mēs vēlamies, lai arī nākamās paaudzes saņem informāciju latviski un grib to saņemt latviski. Un tas, man liekas, ir, nu, tas, tā, neviens no mums atsevišķu šo problēmu nevarēs atrisināt. Tad nekonkurējam savā starpā, konkurējam ar citām laika pavadīšanas iespējām, jūs piekritušam? Es domāju, ka mums šis skaitlis 13% ir noteikti vēl lielāks, jo tam varētu piepulsināt tos, kuriem pietiek ar virsrakstiem, kuri mums ir pilns ar sēnalu informāciju, un cilvēkam parastajam viņam ir vienkārši gandrīz vai neiespējami saprast, kas tad viņam ir tieši jālasa, kas viņam jāzina. Viņš atšķir Facebook un ritina, un tur viņš redz virsrakstus, un bieži vien mēs noteikti katrs zinām tādas savas paziņas, kuri momentā komentē. Viņi pat neapskatās, kurā gadā ziņa ir tapusi, kas tur ir rakstīts. Viņi pēc virsrakstus reiz raksta savu komentāru. Viņam ir vajadzība izpaust savu viedokli, bet nav laika un gribēšanas, lai izlasītu ziņu. Un šis noteikti nav tas cilvēks, kas abonēs kādu maksas rakstu, ja viņam tas nebūs ļoti, ļoti nepieciešams. Un laiks mums tūlīt beigsies, bet vēl Tomam gribētu pajautāt, nu, ja mēs sākam tad dalīt mūsu visus optimistos vai pesimistos, pie kuriem tu piedari, viss būs labi, vai tomēr viss būs aiz paywalla un labi nebūs? Viss būs slikti, ja mēs neko nedarīsim. Un man teiksim, es skatoties arī uz šiem te datiem, es saprotu, ka tos redzam tikai mēs, redz arī citi. Redz arī skatītāji. Super. Abonēji tikai ar atlaidi 4%. Man šķiet, ka tas neatbilst realitātei. Tas varētu būt, nezinu, reiz 10, visticamāk, reālais. Un savukārt, tur, kur ir rakstīts dārgi, es teiktu, ka tie ir atlikušie 60. Šajā aspektā es esmu pesimists, jo ne visi dati, ar kuriem mēs operējam, īpaši pēdējo 9-10 mēnešu laikā, ņemot vērā, ka aizjot uz veikalu, jebkurš konstatē un uzreiz momentāni redz, kas ir palicis dārgāk un cik maciņš ir kļūst īsāks un respektīvi plānāks. Tādēļ, nu, es teiktu, ka mums ir turpmākais gads jāskatās datos kvalitatīvi, jāmēģina tos interpretēt un analizēt, jo pašreiz mums ir bijuši līdzīgi dati un ir sajūta līmenī, ka tas neatspoguļo realitāti, tāpēc es teiktu, ka mums ir ļoti uzmanīgi jāskatās uz indikācijām gan sabiedrības grupās, gan arī datos, kas to atspoguļo, un jāizdara secinājumi. Bet ja mēs neko nedarīsim visam noteikti, tad, nu, tad kāda jēga šeit sēdēt? Nu, tiksimies pēc gada un konstatēsim, ka situācija ir krietni uzlabojusies, es ceru. Paldies jums visiem, kas klausījās šos diskusiju, kas arī uzdeva jautājumus. Paldies jums par šo sarunu un tiksimies vēl kādos citos pasākumos un lasiet plašsaziņu līdzekļu sagatavoto informāciju. Paldies!